Šodien degustācijā mums ir tīpainējais aliņš, vai ne? Nu tāds nopietnais, 10 grādīgā faksa. Es viņu paņēmu veikalā tikai tāpēc, ka tā kā mēs bijām Eurotripā Čehijā, es viņu redzēju, bet Čehijā viņam bija kaut kāds šausmīgs uzcinojums. Maismazlēs tā bija Čehija. Arī kurā alas nodaļā ir tāda smieklīgā ipiņa. Smieklīgā mazā ipiņa. 3,5 eiro faksītes kādas vēlaties. Tā kā agrāk bija ar taisnījām bundžām. Fakse strong, 10 grādīgais. O, vienu izšņāpu un čučāt. Alus šeit ir kādu vien gribi. Bet pilnīgi nav nekāda sapratnes. Tagad es viņu pamanīju alus tirgu, domāju, nu jāpamēģina, nu tas tāds joks ir kaut kāda, es nezinu, cita kaut kāda. Litrīga bunča, nav nejausmas, cik tas milzīgs metāla bamsas. Kāds vai? Tur stāv visi fotografēšanas rekvizīti, tā kā ļoti ilgi fotšēja aliņa, tam man ir. Milzīga kolekcija arī ar alus glāzēm. Tagad ir jautājums, kāpēc vispār taisīt, vai ne? 10 grādīgi aliņi, nu kurš to? Kurš normāls cilvēks kaut ko tādu dzers? Es pieļauju ļoti to iespēju, ka lielās alus rūpnīcas, lai viņām būtu vēl izdevīgāk vārīt alu, viņu alu vāra daudz, daudz stiprāk. Lielos tankos uzvāra, teiksim, 10 grādīgi aliņi. Pēc tam to alu atšķaid būtu nepareizais vārds, ko teikt, bet pēc tam to alum pievieno tādu speciālu ūdeni, ko kur izņemts ārā, cik es saprotu, ir viss skābeklis, un pievieno viņam, tātad mēs iegūstam no 10 grādīga aliņa, mēs iegūstam 5 grādīgu parasto faksi, un mēs iegūstam divreiz lielākā daudzumā, bet uzvāro tikai vienu milzīgo tur tonīgo tanku, tātad mēs esam ietaupījuši divreiz uz elektrību, un mūsu alus var tikt tirgots par 65 centiem, kurā Latvijas veikalā. Un vispār stipri āli man garšo, it sevišķi beļģi, visi tripli, kvadrupli, tur visi iet apmēram 6, 8, 10, 11 grādu, viņi ir perfekti, viņiem tas gāzējums nomās to alkoholu, un alkohols principā nav jūtams, tu var rudenī vai ziemā tie viena no foršākajiem aliņiem, ko dzert, jo silda sirdi, prāti un dvēseli. Nu, smaržā viņš smaržo tāpat, kā neko jau te baigo savu ostīt nevarēs. Uj! Baigi būzīgais. Ja es nezinātu, ka es dzēru alu, es varētu pateikt, ka man ir kāds kaut ko piešāvis klāt pie aliņa. Viņš ir baigi būzīgais. Kaut gan šķita, ka varbūt būs ok, jo es nesen dzēru standarta faks, man likās, normāls parasts lāgers, ne par ko tur baigi piesieties, neko tur baigi meklēt. Bet šis ir baigi būzīgais, varbūt tāpēc, ka tas man ir pirmais aliņš un baigi cērt cauri. Kāpēc viņš ir iepildīt lielajā bamslīpē tā vēl, kāpēc viņš nav... Nu tāds, tādu mazo varētu, es nezinu, 250 ml mazo pudelītu. Vai štengrs? Es varētu pat tiešām teikt... Jo viņam pati tā garša ir ļoti intensīva. Viņa tas nav tāds kā viegls gaišais lāgeris un vienkārši ļoti daudz grādu. Jā. Es baigi štengrēs un baigi kreptīgais. Es to vairāk nevaru, viņam ļoti, ļoti stipri iesala garša. Es ticu, ka es tagad paņemu šo parasto ūdens pudeli un atšķaidīšu, un viņš garšos pēc parastās faksas. Tātad, protams, zaudēsim mēs gāzējumu, bet es piešaušu tagad precīzi aptuveni pusi klāt. Skatiet, re? Un krāsa nesabojājās vispār necik. Pagaidu.
Nu, pastamies. Nu, šim vienkārši izstāst, ka šim ir tīrāka glāze. Tad, cik jūs varat labi redzēt to. Bet krāsa gan izmaiņas ir identiska. Vai arī... šī ir baigā dilēma. Nu, protams, ka tā te nav nekaut kāda, te vienā nav tā, ka vienā ir citras apiņa, un te vienā kaut kāda činūka apiņa. Bet, nu, jūs sapratāt, ja? Es liecos teikt, ka tas ir viens tas pats alus. Es noteikti neizmantoju pareizās proporcijas, un šis alus zaudē gāzēm. Bet, nu, bācēs varētu teikt, ka tas ir viens tas pats aliņš, tikai cīri ieliet jums tā stingrā versija. Pamēģiniet, eksperiments nav, eksperiments šis nemaksā dārgi, šis, man liekas, bija kaut kas zem 1,90 €. Šis, man liekas, visur maksā 65 cents. Patestējiet ar draugiem, būs kāds eksperiments, tagad tā padarīt nav ko. Šausmīgi gribas atraugāties, neko tur nevar padarīt. Būšu, vai ne, arī jums atklāts un nevis rādīšu visu tādu smuku noslīpēto bildi, kuras kā nedzeru un neatraugājos. Šis ir bišķi noslīpētāks. Es domāju, ka to ūdeni piegāžot, tas, protams, nav tā pareizā tehnoloģija, bet tas bija apmēram samērīt. Tā kā jā. Pastāstiet savus domas par visu šo pasākumu, un es jums uz nobeigumu izlasīšu kaut ko interesantu no šīs burvīgās grāmatas. Etniskais sastāvs. Vēsturiskās attīstības gaitā Rīgā bija izveidojis daudz nāciju etniskais sastāvs. 18. Gadsimtā Rīgā dzīvoja vidēji 46% vācieši, 31% latvieši, 14% krievu, 9% poļu. Paldies, ja tu nostiesi šo epizodu līdz galam un tiekamies jau nākošais.